Re, viss ēters ir te! Māksliniece Elita Patmalniece gadu strādās savā jaunajā radošajā rezidencē galerijā Puti. Tur taps arī jauni glezniecības darbi. Elita sevi vispirms devē par modes māksliniece un ir būtiski, lai viņas radītie tērpi cilvēkus iepriecina, tāpat kā viņas gleznas. Pandēmijas laiks mākslinieci apmulsinājis ar nekā nedarīšanu un mūžīgo gaidīšanu. Jaunajā mākslas rezidencē top lielformāta glezna. Elita Patmalniece radošo darbu vēroja Ilze Strenga. Daudziem jau nepatīk acis, tomēr liekas kaut kā pa traku, nu, kaut kāds skatās. Tās ir kaut dieva acis, piemēram. Nu, liekas, no kā sāk? Tas ir tāds jautājums, laikam svarīgi kaut kas sākums un beigas. Māksliniece Elita Patmalniece krājsimbolus. Tie ir viņas galvā. Un tad domas, kā meditācija pārpūst uz lielformāta gleznu, kuri to mākslas rezidencē galerijā Putnī. Tas stāsts ar tā kā pati dzīve, viņš to pasaka priekšā kaut ko. Nu, es domāju, varbūt kaut kāds jaunas tēlus, bet no sevis tā kā neaizmuks. Piemēram, pilsēta lielā, kas man vienmēr ir sieviete, tā kā Venēra. Tur tā kā Amerika man patīk, gribētu vēl uz Ņujorku aizbraukt. Tas ir Elitas košās krāsas, viņas iemīļotais rozā iepratim melnajā. Telpa būs piepildīta ar gleznojumiem un koša ar spūgulīšiem, tā lai elpa aizraujas. Mums mīļākais arī sirreālisma grīts. Vai ko arī tas akuments no viņa dzīvē, katram kaut kāds akuments vai kas jaunas. Un tad es it kā no tiem mīļākiem māksliniekiem salieku kaut ko iekšā. Un it kā es pārstrādāju arī to, bet nu, ir kaut kāda tēla, liekas, nu, zīmē, ne, līdz zīmē to, kas patīk. Krīze? Elita pazīst šo vārdu. Pirms 30 gadiem viņa jaunā, atzītā un apbalvotā Rīgas modes māksliniece krīzi piedzīvoja. Toreiz slavenās modes likvidēja, un radība bija jāmācās jau citos apstākļos. Elitas košie tērpi šodien ir citādāki nekā pirms 30 gadiem. Tajos iegliznota viņas dvēsele. Tā ir aglona. Viņa man arī saucās aglona. Man bija tāda glezna, viņa aizbrauca Itāliju. Baigi patiks bija aglonā, tāda mīļa bija. Var redz, uzliec kaut vai gleznas kleitas un tā pieliet zīmējums, samaina krāsu un liekas, viss ir iespējams. Ar tuši zīmētie darbi patīk skolēniem. Elita brauc pie viņiem un tad visi kopīgi tos izkrāso. Un māksliniecē tiek jauna iedvesma. Levitācija, kas man bija priekš uz sienas. Un tad viss krāsoju, starp citu tādu man tas darbs jau ir liels un viņš ir izšūts. Nu, vispār tas arī gaida izstādi, tas būs vairāk tā kā izstādi. Mākslinieces Elitas Patmalnieces radošā rezidence galerijā Putī būs kā koš mākslas darbs, kurā varēs ieraudzīt dažādas mākslinieces dimensijas. Atvēršana plānota zīmīgā datumā. Sanāk, ka ļoti labs datums 22. 2-2-0-2-2-0-2-2. Patiesībā cilvēkam visu laiku jākustās. Kā kurš, un līdz kaut apsēdies, tā jau taisi beidz, nu? Ilze Strenga, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.